Šis ir Juris. To gan nē, Jurītis, jo satiekot Juri, visu laiku gribas teikt Jurītis. Jurim oktobrī būs apaļa jubileja – 10 gadi. Jurītis piedzima pirms laika. Viņš pasaulē nāca pavisam sīciņš 27. Nedēļā. Bērniņš toreiz svēra tikai 1 kg un 300 g. Tas bija grūts laiks, bet es atceros, ka, lai sevi saudzētu, es norobežojos no kaut kādas tādas informācijas par to, kas notiek ar bērniem tajā vecumā. Un tad man palika vieglāk skatīties tikai uz viņu attīstību, koncentrēties uz tām lietām, kas ir mums vajadzīgas. Pēc kāda laika Jurim tika noteikta diagnoze. Bērnu cerebrālā trieka ir galvas smadzeņu bojājuma sekas, kuru izpausme galvenokārt ir kustību traucējumi. Bet tie var kombinēties arī ar citām nopietnām veselības problēmām. Vecāki jau Jura piedzimšanas dienā zināja. Ceļš būs grūts. Svarīgi ir tas, kad viņš iet uz priekšu, lai arī tie solīši ir mazi, bet mums kā ģimenē viņi ir ļoti lieli. Jurim šobrīd ir nepieciešamas dienas un nakts ortozes. Tās ir atslēga attīstībai. Svarīgi ir pašam ikdienā arī vingrot un ortozes mainīt augšanas laikā. Un tas ir vismaz 2 reizes gadā. Augot bērnam, arī materiālus vajag vairāk, tāpēc tās kļūst dārgākas. Daļa izmaksu sekta pateicoties Eņģeļu pār Latviju ziedotāju atbalstam. Pateicoties ortozēm, Juris ir spēris savus pirmos solīšus. Tas ir viņa šī brīža panākuma atslēga patiesībā tieši ortozes, dienas ortozes, ar kurām viņš iet uz skolu, skrien sporta stundās, tās viņa mīļākās stundas, kur viņš vienkārši ir pirmrindnieks. Sporta skolotājs saka, ar tādu prieku iet uz sportu, tas ir jāpamācās vēl visiem. Dienas ortozes man palīdz tiem muskuļiem, kuri man, viņi bišķiņi aizvieto tos muskuļus, to dziļos muskuļus, kurus man ir grūtāk. Un naktī ir tie, lai, man parasti patīk gulēt ar saliektām kājām. Ja es nevelku viņas, tad man ir lielākā iespējamība, ka ceļa kontraktūras. Šito es nezinu, kā viņu nosaukt, es viņu sauku vienkārši par ļoti stingru plasmasu. Tā šeit ir tāda mīksta nodaļa, lai man arī nesaspiež, šeit ir lentes, viņas ir gatavotas, es nezinu no kā. Pats Jurītis un mamma stāsta, ka ikdiena, protams, nav vienkārša, un sāpes ir klātesošas. Un nevienmēr par to ir viegli runāt. Bet domājot par nākotni, Juris stāsta, ka pienāks laiks, kad ortozes vairs nebūs jāmaina. Un var būt, būs arī izgudroti jauni risinājumi. Jā, tagad šito laiku jūtu. Tā ir. Pastāst mazliet vairāk. Es nevēlos par to runāt. Jā, mūsu gadījumā sāpes, es teicu, ka es būšu emocionāli, bet tagad Juris ir emocionāls. Sāpes nav kājās, ja mēs neesam ortozes. Tagad, kad mēs bijām palikuši bez ortozēm, uz to laikam arī viņas salaboja. Centāmies samazināt to staigāšanu, bet no mašīnas līdz istabā un tā. Un tad viņš teica, jā, kad sāp tās pēdas, un, jo tas atbalsts nav, muskulīši nav pieraduši pie tādas slodzes, saites, viss. Jurītim staigāt nav viegli, bet viņā dzīvo milzīgs gribas spēks, uz priekšu virzoša enerģija un apņemšanās. Treniņi ir neatņemama Jurīša ikdienas daļa, jo viņš pats apzinās, cik tas ir svarīgi. Ja es netrenēšos, tad arī tā būs sliktāk, un arī man ir iespējamība, kad man tur kaut kas saīsināsies, un man teica, ka vajag masēt un stiept, tāpēc es arī ļoti to gribu darīt, lai man nebūtu jātais operācija. Viņa gadījumā tās ir regulāras vingrošanas, regulāras masāžas. Tagad lielākam nākot arī psihologu konsultācijas, tāpēc, kad pusaudžu vecums, kad nāk, viņš visiem mums ir grūti. Jo izrādās, kad visai ģimenei varu mamma arī es. Mums abiem ir ļoti ātri emocijas var mainīties, un arī mēs esam ļoti emocionāli abi ar mammu. Bet mūsu tētis ir kā, tādā ziņā kā akmens. Mūsu stiprā klints, precizējot, jā. Iešana Jurim nevienmēr ir vienkārša un viegla, bet svarīgs ir mērķis. Nākotnē Juris un mamma cer, ka varbūt varēs iet arī tālākus gabalus, un kas zina, varbūt arī skriet. Bet tas nav mainījies, kad šobrīd tā spēja, izturība ir tas apmēram tas kilometrs,
bet kvalitāte mainās nu, tajā, kā tas ir iespējams. Mēs šogad bijām uz Rīgas Rimī maratonu. Labi, es tur biju ratniņa krēslā, bet es plānoju nākošā gada, 2024. gada, iet uz bērnu distanci. Un ar viens pats ar rolatoru 400 metrus, laikam, vai cik tur bija tas lielākais. Sāksim ar to. Es domāju, ka tur tu pat ar kruķīšiem varētu, pat ne bez rolatora. Jūra mērķtiecība ir dzirdama katrā vārdā un darbā. Ģimenē ir neizmērojama pateicība cilvēkiem, kas Eņģeļi pār Latviju laikā nāca palīgā, gan ziedojot, gan arī ar atbalsta vārdiem. Man jau liekas, ka tā kā Eņģeļi pār Latviju ir mūsu backups, ja mums kaut kas neizdodas vai kaut kas pietrūkst. Nu, es zināju, ka Latvijā un vispār pasaulē ir daudz jauki un sirsnīgi cilvēki, un tepat nav runa par kaut kādām naudiskām lietām, bet tas atbalsts, ko mēs saņemam ikdienā, kaut vai ar padomu, kaut vai ar ieteikumu brīžos, kad man ir sajūta, nu viss, es vairs nezinu, ko darīt, nezinu, pie kā vērsties, nu vienkārši nolaižās rokas, un tad tu parunā, un tu paklau, vai tu esi dzirdējis par to, vai arī es darīju tā, un tīri vienkārši cilvēcīga iedziļināšanās tajā, ko tu saki, un ka cilvēkiem tas, nu, interesē un interesē palīdzēt. Protams, tas finansiālais ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Nu, tā vajadzība nav maziņa, un ļoti daudzās ģimenēs, nu, tas vienkārši nav, nu, nav iespējams. Un tāpēc, lai bērni saņemtu kvalitatīvu palīdzību, kas ir vissvarīgākais. Jo, nu, ja tā ortoze grauž, spiež, brīvi, nu, tad viņai nav jēgas. Un tad daži bērni, piemēram, vienkārši atsakās viņus vilkt. Jurim ir laba muzikālā dzirde, un šobrīd viņam patīk arī hip-hops. Izdzirdējis, ka šodienas pārsteigumā iespējams satiks kādu Latvijā zināmu hip-hop mākslinieku, Juris esot sakautrējies, bet tomēr pietiekami drosmīgs, lai viņu satiktu. Mēs ar šito čovaku esam čomi jau. Jā. Mēs ar šito čali jau spēlējam futbolu kopā. Atceries? Jā. Moonwalk! Nu, es nē, nu jau tu krati torti, tas jau nav. Es bišķi pastestēju, kamēr mēs gājām uz mašīnu. Mūdolk? Jā. Un jāsaka, ka arī šoreiz Jurim ir mērķis un apņemšanās. Jurītis ne tikai mēro garo ceļu līdz satikšanās vietai, bet arī drosmīgi, izlikdams milzu spēku kāpj pat repēm. Pilns ar reperiem ir. Pazīst kādu no šitiem reperiem, ko? Zini to tur ar melnā cepuru? Mēs izliekamies, ka mācamies. Bet nebez nemācieties. Mēs nemācamies. Reku, mēs tev uz vietas dziesmas sarakstījām. No, šitā. Pamostos no rīta esmu palīdzis skolā. Atistās, nespīt zēt, jo neļiks man rokas. Not bad. Jā. Un es savu pandu bez lāmu vārdiem sarakstīju. Jā. Good job! Good job! Es biju vingrošanā un es uzliku to tavu mūziku, viņu lika izslēgt pēc dažām dziesmām. Kas, kurš tas bija? Kurš tas bija? Kurš tas bija? Cenzūra! Tu spēlē klavieres? Beat, bet es netaisos būt pa komponistu. Man ir mājās, bet... Kāpēc netaisies būt pa komponistu? Es sākumā gribēju, bet tad es pārdomāju, gribēju būt pa programmētāju. Impossible! Jūs vajadzies uzminēt, kas tā pa dziesma. Dāj. Nu, Jurčik, nāc šurp. Rādi mākslu. Pirmā dziesma. Meipu! Jūs nezināsiet šito. Nesatraucies, jā? Jā, tev nedrīkst satraukties. Nē, šitas nē. Kaņē, vesu runuvē. Jā! Still Dre. Doktors Dre. Still Dre. Jā! Ā, es saprotu. Šis būs akli uz augstiem, tāpēc neraudi. Labi. Nav. Jop! Kas viņu dzied? Toms Odels. Un ja mēs runājam par nākotni, tad pilnīgi iespējams, ka redzēsim Jurīti arī uz skatuves.
varbūt kā dziedātāju, varbūt aktieri, varbūt viņš kāps uz politiskās skatos. Un es nezinu, vai pats Juris to nojaušu, bet man šķiet, ka par Jurīti mēs vēl daudz dzirdēsim. Davai maziņā turēs, gan jau satiksimies vēl kādreiz, vai ne? Jā. Viņi ir mums līdzās. Mazie supervaroņi, bērni, kuriem piemīt superspējas. Mēs visi kopā šīs superspējas varam pamodināt jau tagad. Sanāksim kopā un gada sirsnīgākajā akcijā Eņģeļi par Latviju piepildīsim bērnu sapņus par labāku veselību. Ziedo Eņģeļi par Latviju LV mājaslapā vai zvani 90 204 114.